Šādas situācijas, bet dzīvojam pasaulē, kur viena taisnība vienā pusē, otra taisnība otrā pusē, un pa vidām kādreiz nākas tiesāties. Un ja nu gadījumā tik tālu ir aizgājis dzīvē, ka ir jātiesājas, tad gribētos, lai advokāts ir saprotošs cilvēks un kas spētu arī argumentēt faktus, vai ne, un nostātos tavā pusē un būtu gal galā arī cilvēcīgs pret tevi. Nē, nu, protams, es domāju, ka ja advokāts, jurists jūs pārstāv, tad noteikti jums ir jāatrod kopīga valoda, jo citādi jau beigās pieļauju, ka vispār nekādu tādu nopietnu labu gala rezultātu nemaz nevar cerēt. No advokātam vispār diezgan sarežģīts darbs. Es pieļauju, ka viņam ir pietiekami bieži situācijas, kad tiesā ir jāpārstāv cilvēks, iespējams, kuram nemaz nav taisnība, vai atkal otrādi, un tad par šo kopīgo valodu atkal stāsts, un šādu te kopīgas valodas neatrašanu lūk mūsu nākamā stāstā. Netiek korektākie izteikumi par klientu, par viņa māti un kuri dzirdami telefonu sarunu ierakstā. Tas, kas satraukumu un neizpratni par advokātu ētiku rada vestabu skatītājam. Saruna numur 1. Labi, kā jūs norēķināsieties par to tiesu, ka jūs pieprasījāt manu māti pieskaitīt par pieskaitā? Tā ir tava murgaina interpretācija. Nē, tā nav murgaina interpretācija. Tad mani patīs no Dobeles tiesas. Ir divi varianti. Viens, mēs neko nemainām. Jūs man teicat konkrēti atbildi. Ko mēs darīsim ar to, ka jūs tiesai pieprasījāt to par mātes atbildi? Ka viņa ir pilnvērtīga. Tiesa murgi. Kādi mani murgi, ka es biju un es nobildēju? Interesants sarunas fragments ar advokātu. Runa ir par ilgu tiesvedību mantojuma lietā, kurā ir dažādas peripētijas, kurās neiedziļināsimies. Advokāta klients bez tabo atskaņo vēl kādu sarunas ierakstu, kurā arī runa ir par viņa māti. Jūs manai sievai zvanat arī ar tādu piebildi to, lai viņi ņem tagad kredītu, cik tur tūkstošus, lai varētu iesākt otru procesu, no kura gala rezultātu mēs nezinām, vai iznākums būs. Bija tāda lieta? Tad viņi vēl nebija nostrādājuši tā māte. Pagaid, kā var jūs runāt par manu māti tā? Par to jau ir runa, ka, teiksim, attieksmi par to, lai kāds būtu, teiksim, māte būtu un vecāka. Un šitā izrunāties pret māti, mirušu cilvēku, advokāts, viņš jau tā nekā augstākā izglītība. Un es viņam pateicu, un es runātu par tavu māti šitā, ka mēs nebūtu nostalcījis no zemes virsmas. Kas par advokātu, kurš atļauj šādi izteikties, kāds tikko svaigi sācis strādāt? Nē. Cilvēks, kurš pārstāv pietiekami reprezentabu advokātu biroju. Nosūtam e-pastu ar pieteikumu intervijai, un pēc kāda laika ar mums sazinās pats advokāts. Pie kā mēs paliekam, pie kā mēs rezumējam, tad vai mēs tiekamies, vai mums ir vērts pie jums braukt, jūs ar mums runāsiet, ir nē? Mēs brauksim ar visu kameru, tas ir pilnīgi skaidrs. Tad jūs veidosiet tos izsakties, tas, kas jums ir ērtāk izdevīgāk un kur ir lielākas ažiotāžu vai sensācijas, tā, ka es zinot to, kā... Skaidrs, tātad kameras priekšā jūs atsakaties runāt? Jā, kameras priekšā es atsakos. Kādi ir iemesli atteikumam? Mēs nezinām. Viena no versijām advokātam par savu klientu aizliedz runāt likums. To dzirdam no juridisko līkloču pārzinātāja darba vietas vadītāja. Noklausījos šo telefonu sarunu, attiecīgi, lai arī šodien bija aizņemts dažādās procesuālās darbībās, atrada laiku parunāt arī ar kolēģi, noskaidrot situāciju. Jebkurā gadījumā, protams, sarunā dzirdamais, kas izskan no mana kolēģa, nav korekti, nav ētiski. Tam var rast un meklēt visādus skaidrojumus, bet tad man būtu jāiejaucās kolēģi un viņa klienta attiecībās, ko es neesmu tiesīgs darīt. Iespējamajām nesaskaņām par pamatu iespējams ir tas, ka advokāts par gadu ilgušo kunga pārstāvēšanu tiesā nav saņēmis nevienu centu. Bet tas nevar būt attaisnojums šāda veida izteikumiem par klientu vai par viņa tuviniekiem.
Ir zināms, ka vīrietis gatavo sūdzību zvērinātu advokātu padomei, kurai tad būs lemt taisnību. Alberts Dīters, Aigars Ulmanis, Bezdabū. Mēs sazinājāmies ar zvērinātu advokātu biroju, un lūk, kādu atbildi mēs saņēmām. Labdien! Vēršu jūsu uzmanību, ka domstarpības starp zvērinātu advokātu un viņu klientu parasti tiek risinātas iesnieguma sūdzības ceļā zvērinātu advokātu padomei. Ja klients vēlas, lai iesniegums par zvērinātu advokātu tiktu izskatīts kārtībā, kāda paredzēta sūdzību iesniegumu par advokātu rīcību izskatīšanai, klientam jāvēršas ar rakstveidu iesniegumu sūdzību zvērinātu advokātu padomē. Lūk, kādu atbildi mēs saņēmām. No šīs padomas saņēmām arī apstiprinājumu, ka viņi izvērtēs advokātu izteikumus, kuri visticamāk būs traktējami kā advokāta ētikas kodeksa pārkāpumi, bet pasvītrojam visdrīzāk. Nu, tad jau redzēs. Tieši tā. Kaut kur jau tā taisnība mīt. Bet